Un šovakar turpinām stāstīt par nesautīgiem Ukrainas atbalstītājiem, kuru darbs novērtēts ar 3 zvaigžņu ordeni. Aigars Loss un Artūrs Krislīps uz ceremoniju ieradās tieši no Ukrainas. Biedrības Tev aktīvisti uz Rīgas pili devās ar karam raksturīgu koka kasti. Tajā bija munīcija un lādiņa. Taču apsardze neiebilda, jo no izlietotajiem šāviņiem tapis unikāls pulkstenis, ko biedrības aktīvisti atdeva prezidentam. Un ir ļoti liela cerība, ka tagad tas skaita laiku, cik atlicis līdz uzvarai. Turpināja Kīnce. Biedrība Tev uz Ukrainu ved gan aparatūru priekšlaikus dzimušiem mazuļiem, gan visu iespējamo palīdzību karavīriem. Pie tam Aigars Loss to dara ar īpašu unikālu auto – busiņu, ko viņš nopirka no Krievijas vēstniecības. Un tieši no šī auto abi ordeņu saņēmēji izceļ iespaidīgu koka kasti. Tajā ir dāvanas prezidentam – ievainota karavīra gleznota glezna, pulkstenis un armijas daļas karoks. Šonakt. Agri no rīta mēs atkal ieradāmies Latvijā pēc kārtējā brauciena. Un šoreiz mēs braucam līdz ar ļoti sirsnīgu un personisku pateicību mums, mūsu prezidentam. Un konkrēti šis ir no 14. Armijas daļas. Gleznas otrā pusē tās autors Vitālijs stāsta, kā tranšajā ienākuši krievi un viņu sašāvuši. Man mājās bija 3 kaķi. Kad biju frontē, mums tur arī bija kaķis, viņš raksta. Pulkstenis ir, nu jāsaka tā, ļoti zīmīgs no materiāla. Viņš ir pilnībā izgatavots no, teiksim tā, lodēm, atlūzām un visa pārējā, kas ir nu, teiksim tā, atrodams kara laukā. Tāpatās arī viņu ģerbonis, kurš arī tika izgatavots no lidmašīnas atlūzes. To ir veikuši mehanizētās armijas brigādes meisteri. Viņiem tā nav ikdienas nodarbošanās, bet tas bija spec uzdevums no armijas komandiera. Ir zīmīgi tas, ka šis pulkstenis ir pirmais. Un tagad jūs viņu nesīsiet caur drošībniekiem? Teiksim tā, mēs centīsimies to izdarīt, jo gan tā kaste varētu radīt teiksim tā, nu, pārdomas vai kaut kādas tādas apstāšanos, ja mums ejot cauri, bet es ceru, ka viņi sapratīs. Aigars un Artūrs uz ceremoniju ierodas ar saviem bērniem. Ir jāparāda arī bērniem, ko tas nozīmē. Lilo ļoti labi to visu ir piedzīvojies līdzās esot, un tā arī tāda neliela balva viņai, un iedrošināt to, ka nu, ir jābūt patiesiem, taisniem, godīgiem, un ir jādara labas lietas. Mums ar mammu viņš pietrūkst, mēs gaidām viņu mājās, mēs uztraucamies, un tad, kad mēs saņemam zvanus, mēs esam priecīgas, un mēs, man liekas, tikai mierīgi guļam, ka mēs zinām, ka viņš ir Polijā. Mēs esam lepni, un man ir prieks, ka viņš tik tālu ticis. Es uzskatu, ka nav nozīmes, ka viņš tiek piešķirts, bet ka viņš tiek piešķirts ar ideju par šiem te cilvēkiem, kas ir nākuši, darījuši, ziedojuši savu laiku un turpina to darīt joprojām. Man ieradies līdzi ir mans dēls Vilis. Man ir liels prieks, ka mans dēls aug par īstu patriotu, ka es domāju, ka viņš saprot, kāpēc tētis skrien, kāpēc tētis brauc un nav mājās. Vajag atbalstīt kādu valsti, kurai vienkārši iebruk bez iemesla. Un tad vēl arī tas, ka nu, vienkārši arī ļoti tuvi saistītas tās valstis. Tā kā tas ar kaut kā saistība arī ar draudzību, ja tā padomā. Es esmu ļoti lepns par savu tēti. Viļa un Lilū tēti turpina atbalstīt Ukrainu. Šobrīd galvenais mērķis ir stiprināt armiju. Nu, pašlaik ir šāds uzsvers. Mēs gaidām, mēs ticam, ka būs šis te pretuzbrukums un cik varam tik palīdzam līdz tam. Tagad arī Rīgas pilī ir pulkstenis, kas skaita laiku līdz uzvarai. Aija Kīncēns Kupč, Latvijas televīzija.